Re, viss ēters ir te! Kurzemes un Zemgales upes daudzviet joprojām izkāpušas ārpus krastiem, tomēr lielu plūdu draudu pagaidām nav. Hidrologi prognozēja, ka lielāks risks gaidāms turpmākajās nedēļās Lielupes krastos, kā arī Ogres, Gaujas un Daugavas krastos, kad Vidzemē un Latgalē sāksies straujāka sniega un ledus kušana. Par to, kā attīstīsies laikapstākļi turpmāk, uzzināsim no mūsu kolēģa Toma Briča, kurš pievienojas mums tieši raidē. Labrīt! Labrīt, Tom! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Runājot par laikapstākļiem, nu pagājušā nedēļā varējām vērot, ka ledus tā kūst, pa dienu pakūst, nedaudz piesals, nu tāda lēna kušana, ja varētu teikt, vai tāda lēna kušana šonadēļ turpināsies un vai ir jāgatavojas arī, ka atlidojums veidosies tomēr no jauna. Kurzemē un Latvijas centrālajā daļā, tostarp Rīgā, ir cerības, ka šonadēļ temperatūra lielākoties un diezgan pamatīgi turēsies virs nulles un tā biezā ledus kārta, kas ir uz daudziem ceļiem un ielām, kur iepriekš sliktāk tīrītas, patiešām nokusīs. Bet Latvija ir joprojām divās dažādās atšķirīgās klimata zonās šobrīd tā izskatās. Jo, piemēram, šeit apskatīsim video pagājušajā nedēļas nogalē šajās brīvdienās. Tātad braucot cauri Alūksnē, man iesūtīts viens video sociālajos tīklos, kurā redzams, ka Alūksnē sniega ir tik daudz, ka ielu malās sakrāmētās kupenes dažviet ir tik lielas, ka aizsedz pat logus mājām. No mājām nav iespējams redzēt ielu, un vēl bija arī daži kadri Vidzemes augstienē, kur pēc sniega tīrīšanas no ceļiem tās kupenes ceļu malās ir tik lielas, ka aizsedz ceļazīmes. Un vidējais sniega biezums gan Vidzemes augstienē, dažviet gan Alūksnes augstienē, Siguldas apkārtnē joprojām pārsniedz 30 cm, bet kupenās, protams, sniegs ir vēl biezāks, un tur tā kušana notiek pavisam lēnu. Bet Kurzemes pusē un lielā daļā Zemgales vienlaidu sniega kārta ir pilnībā nokususi. Dažviet Kurzemes vidienē augstienēs vēl mazlietiņi saglabājas sniegs, bet tur laukus klāja ūdens, kas ir no upēm, kas izgājuši no krastiem. Šie kadri no Ventspils novada, kur Užava izgājas no krastiem šozem jau vairākas reizes. Un līdzīga situācija tātad saglabāsies vēl arī visu nedēļu, jo Latvijas austrumos sniegs pilnībā nenokusīs. Rīgas apkārtnē, kur sniega kārta saglabājas, mēs pievienosimies Kurzemniekiem ar nokusušu sniegu, ar diezgan pelēcīgām ainām, bet vismaz bez ledus. Bet Latvijas austrumos tātad sniegs saglabāsies, un šonedēļ biežāk valdošā gaisa temperatūra būs no 0 līdz plus 5 grādiem. Dažās dienās vietām līdz 7-8 grādiem arī šodien pastāv iespēja, ka vietām Kurzemes austrumdaļā Mērsraga Rojas pusē dažviet Zemgalē temperatūra var sasniegt 6-7 grādus, tostarp arī Rīgā līdz 5-6 grādiem, un pēc tam trešdienu un ceturtdienu solās būt ar siltāku laiku līdz 7-8 grādiem. Un ja vēl nedēļas sākumā nokrišņi būs maz, rīt vietām nelielas lietas un slapš sniegs, tad turpmāk trešdienu un jo īpaši ceturtdienu to kļūs arvien vairāk, un tas lielākoties būs lietus brīžiem, īpaši austrumos arī slapš sniegs, un nokrišņi būs patiešām atkal daudz, un to ļoti labi varēs just. Ceļi grūtāk izbraucami laukos, un atkal sāks kāpt ūdens līmenis upēs. Bet šeit mēs redzam kadrus no Kolkas, kur ūdens līmenis pēdējā mēneša laikā visā Latvijas piekrastē faktiski ir krietni augstāks, nekā tam vajadzētu būt, jo ilgstoši pie mums valda rietumu, dienvidrietumu vēji. Un kā liecina tālākas prognozes, šādi vēji Latvijā turpinās valdīt un visā Baltijas reģionā, līdz ar to ļoti augsts ūdens līmenis Latvijas piekrastē saglabāsies un tieši Kolkasraga apkārtnē pēdējā laikā ūdens ir tik augsts un ik pa laikam viļņi ir tik pamatīgi, ka notiek krasta erozija, kadros arī redzams, ka krasts tiek noskalots, jūrā iegāžas priedes, un domājams, ka šoziem, šo pavasar vēl līdzīgas situācijas atkārtosies, jo arī šonedēļ ceturtdien un sestdien, šobrīd es ieteiktu likt aiz auss šīs divas dienas, jo prognozes rāda, ka vējš atkal ievērojami pastiprināsies. Pagaidām vēl nevarētu teikt, ka ir nopietnas vētras risks Latvijā, bet tieši jūras piekrastē Kurzemē gan ceturtdien, gan sestdien vēja brāzmas pārsniegs 20 metrus sekundē un noteikti, ka šādos apstākļos, kad ūdens līmenis jau ir augsts un būs arī lielāki viļņi un ar rietumu vējiem ūdens līmenis vēl kāps, krasta erozija ir gaidām. Un šī noteikti ir viena no klimata pārmaiņu pazīmēm, jo agrāk
Nu, ja arī vētras, protams, pie mums bija un stipri vēji, tad ziemās jūra bija aizsalusi. Līdz ar to ūdens līmeņa svārstības nevarēja būt tik lielas un nebija viļņu aizsalušā jūrā, kas erodētu krastu. Nu, šoziem un arī iepriekšējās siltās ziemās mēs bieži saskaramies ar šiem apstākļiem. Ja vēl mēs runājam par tām hidroloģiskajām prognozēm, vai šobrīd jau var prognozēt to, vai ir vietas Latvijā, kur tiešām ir jāgatavojas tādiem nopietniem pavasara plūdiem? Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir sācis, tieši hidrologi ir sākuši darbu tādā aktīvā palu režīmā, kas hidrologiem ir tas karstākais darba laiks. Un jau pagājušajā nedēļā meteoroloģijas centrs iesniedz vides un vides aizsardzības reģionālās attīstības ministrijai plānu, kā izskatās pali šim gadam, kāda būs attīstība. Un šobrīd tiek izcelta Lielupe kā vieta, kur tuvākajās nedēļās ūdens līmeņi var paaugst līdz sarkanā brīdinājuma līmenim. Tas nozīmētu visai plašu apdzīvotu teritoriju aplūšanu. Taču tas notiks tikai tādā gadījumā, ja izveidosies nopietna ledus sastrēguma. Un to šobrīd prognozēt pilnīgi droši nevar. Ir redzams, ka ledus Lielupē joprojām saglabājas, daudzos posmos ledus iet, ik pa laikam blīvējas, bet vai tas neveiksmīgi sablīvēsies kaut kur tā, ka noturēs ūdens līmeni augstu un liks tam vēl vairāk kāpt. Šobrīd nav skaidrs, bet Lielupe noteikti ir tā upe, kur ūdens līmeņi var būt bīstami augsti. Un pēc tam uz februāru vairāk jau beigu pusi Vidzemes upes un Latgales upes arī iesārā no krastiem. Tur gan pagaidām bīstamākie posmi, kā parasti, tiek atzīmēti Ogre, Pļaviņas, arī pie Līvāniem Daugava un Gaujas Leitece pie Carnikavas, kur arī var aplūst apdzīvotas teritorijas, bet pagaidām vismaz hidrologi norāda, ka plūdi nebūs sevišķi lielāki, kā pēdējos gados jau tie ir bijuši. Līdz ar to atsevišķu, varbūt māju, ceļu aplūšanu, bet pagaidām tā aina nezīmējas tik dramatiska, jo ledus biezums un daudzums upēs nav ļoti liels. Tur ir iepriekš ziemas laikā ledus sablīvējumi bijuši, kas ir sasalu, bet ledus apjoms nav liels, bet sniega ir daudz, kā jau es iepriekš teicu, Vidzemē pat virs 30 cm bieza blīva sniega kārta, kas ja kusīs kopā ar lietu un strauji, tad protams paaugstinās ūdens līmeni upēs, bet šobrīd nav bažu par tādiem ļoti pamatīgiem paliem un plūdiem Vidzemes un Latgales upēs. Lielākas bažas hidrologiem šobrīd ir par Lielupi, bet tas domājums, ka būs skaidrs jau tuvākās nedēļas laikā, jo šonedēļ Zemgalē bieži temperatūra būs plus 5, plus 7 grādi, un Lielupe droši vien itin labi sāks kustēties, un ledus tur sāks kustēties un tīrīties, un tad būs redzams, vai tiksim sveikā cauri, vai tomēr Lielupes krasti šopavasar aplūdīs. Paldies, Tom, tev par šo aktuālo informāciju. Protams, sekosim ikdienas prognozēm, un ar tevi noteikti tiksimies atkal pēc nedēļas.